Esiet sveicināti Briseles Eiroparlamenta studijā. Mans vārds ir Ilze Naglava, un šodien mēs runāsim par transportu. Vai mēs esam atguvuši ceļošanas brīvību, kas pandēmijas laikā tika stipri ierobežota, un vai mums šī brīvība maz ir vajadzīga, jo varbūt, ka klimata vārdā no tās tomēr ir mazliet jāatsakās. Un šodien man ir pievienojušies divi deputāti no Eiroparlamenta transporta komitejas. Šeit Briselē man ir pievienojies Andris Ameriks, gods kalpot Rīgai, un šeit Eiropas parlamentā viņš pārstāv sociāldemokrātu politisko grupu. Jā, sveiki. Tieši tā. Un virtuāli mums ir pievienojies Roberts Zīle no Rīgas. Viņš ir no Nacionālās apvienības, un šeit Eiropas parlamentā pārstāv Eiropas konservatīvo un reformistu politisko grupu. Sveiki, Rīgā. Labdien, ne Rīgā, bet Latvijā. Bet Latvijā. Ļoti labi. Mums ir pāri robežām. Šodien runāsim. Pandēmijas laikā pasažieru transports gandrīz teju viss apstājās. Jautājums ir, cik lielā mērā šobrīd šī ceļošana ir atguvusies un kad mēs varētu sasniegt tādu pirmspandēmijas līmeni? Es domāju, ka vēl tālu līdz atgūšanai, jo tie cipari rāda, ka, piemēram, lidošanas brīvība ir vēl apmēram 30% mazāka nekā viņi bija pirms pandēmijas, bet liela akcenti šobrīd tiek likti tā kā uz tādu lokālo ceļošanu. Tas nozīmē, ka tas ir vilciens, tie varbūt autobuss, bet ir skaidrs viens, katra valsts vēl izvirs papildus nosacījumus, ieskaitot Beļģiju, kur mēs arī šobrīd atrodamies, ar šo ieceļošanu un ar prasībām. Līdz ar to es domāju, ka vēl vismaz gads paies, ja ne divi, kamēr mēs tiksim tādā situācijā, kāda bija pirms pandēmijas. Tas ir tāds optimistiskais scenārijs. Vajadzāšu Zilskungam, bet kas tad ir iemesls, kāpēc mēs varbūt tik lēni atgūstamies? Cilvēki baidās, negrib ceļot, viņi varbūt nevēlas taisīt testus vai vakcinēties, vai tās ir tādas avio nozares, varbūt kādi ierobežojumi, kāpēc šī atkopšanās nenotiek tik ātri? Nē, nu katrā valstī joprojām pastāv ierobežojumi. Es domāju, ka mēs Latvijā lieliski zinām, kāda līkne veidojās ar saslimstību nu patās šajā brīdī, kad mēs runājam. Un skaidrs, ka tas ieniesīs zināmas korekcijas. Pastāv arī šis ierobežojušais tomēr šis certifikāts Eiropas Savienības ceļošanas COVID certifikāts, kas nozīmē, ka jums jāizpilda konkrētas lietas, lai jūs varētu vispār ceļot. Ja tātad Eiropas Savienības ietveros, un ja mēs runājam par globālo ceļošanu ārpus Eiropas Savienības, tad tur vesela virkne valsts vispār ir ciet pašlaik Eiropas Savienības pilsoņiem bez īpašas, teiksim, kaut kādas īpašas situācijas. Tā kā mēs esam tālu vēl no šīs atgūšanās, un tas nav avio kompānija vaina, tad es domāju, ka tā ir tā reālā situācija, kāda viņa pašlaik ir. Bet jautājums ir, Eiropas Savienība solīja, ka būs visur vienādi noteikumi, tīpaši ceļojumi. Mēs runājam, piemēram, par lidošanu Eiropas Savienības iekšienē, bet katra valsts joprojām prasa šos te atšķirīgos noteikumus. Piemēram, dažās valstīs iebraucot ir jāpilda šī te pasažieru lokācijas forma, vai ne, kā, piemēram, Latvijā tāda jāpilda, braucot uz Vāciju tāda nav jāpilda. Kāpēc tad mēs neesam tikuši pie šīs te vienotās pieejas, kas ļautu atgūties arī ceļošana, jo, piemēram, es zinu, ka daudzi cilvēki, kas regulāri ceļo, ir apjukuši, kura valsts prasa arī Eiropas Savienības ietvaros. Bet tas jau nav tik sarežģīti. Es domāju, ka katrs ceļojot, un arī tāpat kā Andris Ameriks droši vien, teiksim, šonedēļ, lidojot uz Briseli, bija nepieciešams aizpildīt arī Beļģu šis tas pasažieru ieraksts, ja? Ko faktiski var izdarīt tur pat pie tās kontrolējošās vīriem, kas tur stāvēja lidos talpās un nelaida tālāk kārā, kamēr tu to neizdari savā telefonā. Un principā jau visās lidostās, arī Rīgas lidostā, parasti pirms izlidošanas atgādina pasažieriem, vai jūs esat iepazinušies ar tām prasībām, ko attiecīgā valsts, uz kurien jūs lidojat, prasa, lai jūs ielikt tāpat, kā Latvijas Covid pasi jau nav ļoti grūti aizpildīt. Tas ir samērā laba lieta, kas var pēc tam faktiski skatīties, kurā veidā, ja šī slimības sasaiste rodas no tā, kurā ceļā, kurā lidmašīnā jūs sēdiet, kurā vietā, un tad var atrast saslimšanas šos pēdējus. Tas jau nav slikti, bet to dalība valsts prasa. Bet šī situācija, protams, iesiet arī pa aviokompāniju biznesu. Bez šaubām. Cik skatoties, mēs aviokompānijas Eiropā zaudēsim pandēmijas rezultātā? Pagaidām, sākot no Itālijas, Spānijas un lielajām valstīm, visi cenšas savu aviokompānijas atbalstīt. To dara Austrija, to dara arī Latvija, mēs to labi zinām. Tas ir lieli papildus ieguldījumi aviokompānijā, jo tā ceļošana tomēr
un lidošana ir viens no priekšnosacījumiem, lai valsts ekonomika attīstītos arī turpmāk. Bet ir skaidrs, ka tomēr vēl viena būtiska lieta, kas tomēr Eiropā kopumā ir sasniegtas, tomēr ir šis kopējais Eiropas Covid certifikāts, kas nu, atver durvis ne tikai tam lidojumam, bet arī iespējai baudīt kādu kultūru vai sportu vai kādas arī oficiālas, teiksim, uzņēmēju aktivitātes. Es teiktu tā, ka un tad ir papildus, tā kā Eiropā nav noteikti vienot veselības nu, tāda sistēma, un katra valsts var pieņemt to papildus situāciju, tas vēl nu, tā tad rada šo papildus birokrātiju, kas nepieciešama, lai kaut ko aizpildītu vai kaut kādu pa sevi informētu. Bet es gribētu teikt, ka tas jebkurā gadījumā ir tomēr solis uz priekšu, lai Eiropas Savienības ietveros mēs atvērtu sevi. Un tas, ka valsts šobrīd subsidē, teiksim tā, avio kompānijas pirmām kārtām, bet šobām liekot arī uzsvaru uz zaļo virzienu, ka brauciet labāk ar vilcienu, un tur ir vēl tas teksts, ka, ja tas lidojums tur, manuprāt, ir mazāks par 40 minūtēm, tad tev ir jāizmanto vilciens. Nu, tas varbūt tos paradumus arī mainīs. Bet vilciena biļetes ir dārgāks nekā avio biļetes šobrīd? Arī tai skaitā, un tai skaitā mēs varam rēķināties ar to, cik ātri to biļetu pērc. Avio biļete arī ir varbūt mēnesi pirms pērkot ir viena cena, un divas dienas pirms pērkot ir pilnīgi cita cena. Tā ir cena politika, bet skaidrs, ka valdības un ar Eiropas valsts kopumu atbalsta šo nu, saglabāt šo transporta infrastruktūru, jo, ja tās nebūs, tad ekonomikai būs ļoti grūti atkopties. Zilskungs, grib arī jums vaicāt, kādas ir jūsu prognozes, cik no Eiropas pasažieru pārvadātājiem varētu arī nepārdzīvot šo te pandēmijas, pēcpandēmijas laiku, kad šī pasažieru plūsma vēl nav atjaunojusies tādā pirmspandēmijas līmenī? Nu, tur jāskatās ir par sektoriem, aviācijā. Es domāju, ka pašlaik visas lielās kompānijas ir saņēmušas ļoti lielu atbalstu no valsts. Tātad, kad tas tirgus atjaunosies, es pieņemu kādā 24. 25. Gadā tādā pilnā apmērā aviācijā, tad tur laiks rādīs, kur no kompānijām neizturēs. Bet, kā mēs redzam, starp citu tā saucamām lētām avio kompānijām iet tīri labi šajā situācijā, salīdzinoši ar tām tradicionālām. Kas attiec uz dzelzceļu, no Latvijas problēma, jo tas, ka mums jau nav starptautiski dzelzceļu savienojumu izņemot ar Krieviju, tas ir joprojām tajā situācijā. Tā ir tā dīvainība līdz ar to, kas attiec uz cenām, ko man arī ir jautājis, piemēram, ar Baltiku cenas uz braukt uz Varšavu vai Berlīnu būs labāks nekā ar aviāciju. Es domāju, ka tajā laikā, kad ar Baltiku būs uzbūvēts, tā situācija aviācijā būs krietni jau savādāk, ka tā pakalpojums būs dārgāks. Kāpēc? Kaut vai mēs paskatāmies Eiropas komisijas projektā Fit for 55 paketē, tur ir aviācija vairākas lietas, gan nodoklis par degvielu, gan jums jāpiejauc būs cita veida, nevis klasiskā degviela savās degvielas tvertnēs, bet arī citas degvielas, kas mēs šobām sadāzinās, un aviācija tiks stipri paplašināt emisiju tirdzniecības sistēmā, iekļaujoši mums būs, nebūs vai šīs brīvās kvotas uz emisijas kvotām, kas ir lielām kompānijām kā Lufthansa ļoti izdevīgas pašlaik. Tā kā es domāju, ka daudz kas mainīsies, bet katrā ziņā aviācijas pakalpojums visdrīzākais būs dārgāks. Savukārt dzelzceļš no Eiropas transporta politikas ir tas, ko uzskata par vidē draudzīgāko, un līdz ar to tur nebūs šāda apgrotinājuma. Un skaidrs, ka cenām vajadzētu izlīdzināties starp aviāciju pašlaizējā tirgu un dzelzceļu. Zilskungs, šo apgalvojumu es gribētu tomēr pieneglot. Tātad jūs sakat, ka tad, kad būs uzcelts Rail Baltica, tad ar vilcienu aizbraukt no Rīgas uz Varšavu būs lētāk nekā aizlidot no Rīgas uz Varšavu, vai tā? Es domāju, ka jā. Nu, jautājums, kā beigās Rail Baltica izvēlēsies operētāji, vai visas trīs Baltijas valsts izveidos vienu kompāniju, kas operēs, vai būs strupceļas starp infrastruktūras pārvaldītājiem, ka tas ir pašlaik, teiksim, lietuvieši grib vienu, Latviju citu, Igauniju citu. Un tur var būt problēmas, bet es ļoti ceru, ka saprāts uzvarēs Baltijas politiķu starpā. Un ja būs viens infrastruktūras pārvaldītājs, tad var radīties arī konkurence ar pārvadātājiem, un es domāju, ka tas tā būs. Jā. Jo Eiropas politika uzliks papildus izmaksas vidē kaitīgajos transporta veidos, un aviācija bez šaubām tāda ir. Es varu tikai pateikt vienu, ka, ja skatāmies desmit un varbūt pat ilgākā laika periodā, tad Eiropas Savienības debesis ir piepildījušās praktiski pieckārtīgi. No tā daudzuma lidmašīna, cik bija varbūt 15 gadus apakaļ virs mūsu galvām, kuras mēs varbūt neredzam, bet kuras tur ir,
Tātad, un ir kaut kāda robeža, kurā arī šie lidojumi tātad, ir jau tik daudz, ka viņus vairs vairāk tajā, nu, teiksim, iekļaut nevar. Tad var lidot pa nakti varbūt vai citos, bet ne tajos laikos, kas kuram ir pieejami. Un tā ir viena lieta. Otra ir tas, ko Zils kungs teica, tas bez šaubām ir šie jaunie zaļie nosacījumi, kas uzliek papildus izmaksas šīm lidkompānijām. Un tad, paverot no otras puses, tad ir tas, ko es teicu, ka ja lidojums ir īsāks pa 40 vai pa 50 minūtēm, tev jau vēl jātērē laiks līdz lidostai vispār drošības pārbaudēm, tad izdevīgāk noteikti gan laika ziņā, gan arī naudas ziņā būs braukt ar vilcienu. Un skaidrs, ka arī Rīgai es ceru, ka 26. vai 27. Gadā šāda iespēja pavērsies. Nu, protams, ka arī pārredošanās ar vilcienu tāpat rada izmešas un rada kaitējumu dabai mazāk nekā avio, tas protams. Ir elektrifikācija, jo lielākā daļa tomēr tas dzelzceļa transporta ir elektrificēta Eiropas Savienībā, nu, ļoti nospiedošā daļa. Un otrs, kas tagad tiek piedāvāts arī, piemēram, attiecībās ar Briseli un Vīni, Briseli un tā uz Budapešti, piemēram, ka tiek piedāvāti naktsvilcieni, kur tu pat vari savu tā kā mašīnu uzbraukt virsū un pats aiziet tur, nu, kā lai saka, lai neradītu vēl papildus šo nu, autotransportu, teiksim, plūsmu. Nu, tas lielā mērā agrāk tikai to darīja Somas ziemas laikā, kad tu vari, teiksim, savu mašīnu uzlikt un tad tur braukt pa nakti, lai neradītu papildus slodzi. Es teiktu, ka būs ļoti daudz izaicinājumu, bet dzīve mainīsies. Es varu pilnīgi drošā pateikt, ka dzīve mainīsies. Skaidrs, ka tās cenas, kas ir saistītas ar jau komerc lidojumiem, nu, tā ir šo kompāniju noteikti politika, kā jau es teicu, var nopirkt šodien Ryanair biļeti par 12 bet, vai par 100. Bet jūs sakat, ka tas, mēs esam pieduši pie šīm te lētajām aviolīniju cenām, tas vairs tā nekad neatgriezīsies, kur mēs pa 20 latiem, pa 20 eiro varam aizbraukt no Rīgas uz Briseli kādreiz. Nu, tā kā aicinam uz Briseli, teiksim, uz Eiropa parlamentu grupu, kur, nu, teiksim, viesu grupu, kuras arī deputātiem ir atļauts, ja tu pērc pirmās 10 biļetes Ryanairī, viņas maksā 12 vai 15, jeb 18 eiro. A, ja tu pērc jau tālāk nākošās, tās jau maksā 40 eiro un vēl nākošās. Tā ir lidkompāniju politika. Un, piemēram, ja tu gribi atvest grupu 25 cilvēku, tad tu pa lēto viņu pat atvest nevari. Es nezinu, kā tas būs. Skaidrs, ka inflācija un arī daudz kas cits ietekmē šos nosacījumus. Bet, kā es vēlreiz teicu, viennozīmīgi šis zaļā, jeb ekoloģiskais vektors, viņš noteikti papildus dos arī uzdevumus visām nozarēm. Tas ir autobusiem, tas ir arī dzelzceļam un tas ir arī avio. Zils kungs, gribu arī jums vaicāt, ir jauniešu vidū pat tāda kustība, kas saka, ka varbūt ir mazāk jāceļo, varbūt, ka nevajag katrā nedēļas nogalē vai reizi mēnesī braukt uz kādu citu Eiropas pilsētu atpūsties vai izklēdēties, kā varbūt pirms pandēmijas laikā viens otrs darīja. Vai jūs piekrītat, ka varbūt, ka mums pašiem vajag klimata vārdā tomēr atteikties no tās ceļošanas brīvības tādos apjomos, kā bija pirms pandēmijas? Es domāju, ka ir, protams, tāda kustība jauniešu vidū ir īpaši, bet es domāju, ka tā tas nestrādās pasaulē tad, kad šī pandēmija faktiski izbeigsies un skaidrs, ka viņa izbeigsies. Tad pakāpeniski situācija cilvēkiem būs tieksme satikties un jauniešiem tai skaitā. Es domāju, ka tas ir tikai iegūms. Es, protams, zinu šo viedokli, man viņš izskan arī no zaļo deputātu transporta komitejā, kurā gan jāsaka, tad jau ir jautājums, nu, kad ja viss ir tik kaitīgs, lidmašīnas, un jo mēs vairāk lidosim un vairāk izmešam, tad jau varbūt arī nu, zirgi pajūgi, arī zirgi jau arī rada piesārņojumu, tāpat kā visa lielopē, arī govis un tamlīdzīgi, tad jau mēs varam nonākt līdz kaut kādam absurdam. Tā kā es domāju, jāsaglabā prāts. Skaidrs, ka pandēmija iemācīja mums strādāt attālināt, un arī šodien mēs sarunājamies daļai attālināt. Tas nozīmē, ka, nu, tādas iespējas būs, bet es domāju, ka cilvēkam satikt cilvēku un jauniem cilvēkiem ir īpaši ir ārkārtīgi svarīgi. Un es domāju, ka tas jāpaliek arī nākotnē, jo nekas nevar aizstāt gan teiksim, studijās, gan biznesā, gan politikā tiešo kontaktu. Bet bez pandēmijas laikā redzam, ka tas piespiedu ceļošanas, kā lai saka, samazināšanās ir atstājis kādu pozitīvu ietekmi uz klimatu. Uz emisijām. Jā, bet šaubām ir tīpaši pagājušajā gadu pavasarī, mēs atceramies, tur bija tā, ka pat
varēja redzēt no Delhi, no Indijas galvaspilsētas, varēja redzēt kalnus Himalajas, kas normālos apstākļos tur nav iespējams redzēt. Tas viņiem nebija gadu, es nezinu, cik ilgā laikā, bet varēja redzēt šos Himalaju kalnus, tāpēc, ka smogs pazuda. Faktiski tas ieviešums gan visādā ziņā cilvēku kustība ir mazāka un pandēmija daudz ko iemācīja īstenībā, bet skaidrs, ka tādā lockdownā, kā bija pagājuši gan pavasarī liela daļa no Eiropas, tas nav veids, kādā cilvēkiem būtu jādzīvot. Tā, ka tas, protams, parāda, ka tas uzreiz dod samērā ātru rezultātu vides aspektā, bet tas nav ilgspējīgs rezultāts. Ceļošanas brīvība no vienas puses un rūpes par klimatu. Abas jauniešiem tā kā svarīgas lietas, bet nevar abas divas reizē izdarīt, vai ne? Kaut kuri kas jāupurē, bet, manuprāt, jauniešiem ir ļoti būtiska arī šī komunikācija, tikšanās. Tu jau nevari visu laiku no rīta līdz vakaram sēdēt savā tur laptopā vai kaut kur. Var. Vai tas ir labi, tas cits jautājums? Mēs sēdējām, bet es teiktu, ka tas ir ļoti grūti tīpaši jauniešiem, ja, kuriem ir vajadzīgs, manuprāt, es zinu, pēc saviem dēliem, pēc mazbērniem, ka ir vajadzīgs izklaides. Un to mēs saprotam, ka viņiem ir jāsastopas. Es uzskatu, ka lielā mērā ir kaut kur līdzsvars, ir kaut kur upuris tam, jo arī zaļā ideja lielā mērā nāk no jauniešiem. Velosipēds, kājām iešana, ja, tātad tas ir tāds, uz ko arī šeit uzspiež politiķis, tai pašā transporta komitejā mums. Jā, tātad šis veselīgais dzīvesveids ir... Šausmīgi. Jā, tas ir, ar to mēs saskaramies un tur kaut kas būs jāupurē kādam, ja? Bet tas nenozīmē, ka tikai viena puse tagad mēs aizmirsīsim visu un iesim tikai kājām vai brauksim tikai ar velosipēdu. Tā tad ir kaut kādai veselā saprāta robežai jābūt. Tad nākotnē mēs atgriežamies pie ceļošanas brīvības, vai ne, Zilskungs? Atgriežamies, bet šādas izmaiņas būs, protams, no cilvēku praktiskās darbības un motivācijas. Tur būs izmaiņas ceļošanas aspektā. Paldies uz šīs pozitīvās notas. Arī gribu šoreiz jums abiem teikt lielu paldies. Ceļošanas brīvība būs dienas kārtībā. Tā ir lieta, no kā mēs neviens droši vien neatteiksimies tik viegli, lai arī varbūt klimata aicināti, bet tā mainīsies. Mūsu ceļošanas paradumi mainīsies. Transporta nozare mainīsies, tā kā pārmaiņas būs. Un kādas tās būs, to tad skatīsimies un laikam līdzi. Uzredzēšanos!